Re, viss ēters ir te! Pagājušajā saimes vēlēšanās Lielbritānijā bija rekordliels vēlēšanu iecirkņu skaits – 19, taču šogad būs tikai 9. Lielākā daļa no tiem būs vietās, kur iecirkņi bijuši jau iepriekš, taču ir arī jaunas vietas. Viena no tām ir Anglijas vidienas pilsēta Northamptona, kur par iespēju vēlēt rūpēsies jaunā diasporas latviešu sabiedriskā organizācija Evolūcija. Turpina Ilze Kalve. Nu, šeit mums būs 1. Oktobrī. Vēlēšanu iecirknis 14. Saimes vēlēšanām. Tātad mēs atrodamies Northamptonā. Mēs esam patiesībā pašā Northamptonas sirdī. Kultūras centrs izvēlēts tādēļ, lai vēlētājiem būtu gana ērti ierasties gan ar sabiedrisko transportu, gan atstāt automašīnas par brīvu turpat pie vēlēšanu iecirkņa. Mums ir svarīgi, lai cilvēki nāktu uz šīm vēlēšanām, un tas būtu tāds kā atspēriena solis tam, lai nu, tiešām viņiem padziļinātu to saikni un atgādinātu, ka viņi ir latvieši un viņiem tomēr ir kaut kāds pienākums pret Latviju, arī esot dzīvojot ne Latvijā. Balsošana ārzemēs ir ne tikai pienākuma izpildīšana pret valsti, tā ir arī iespēja satikt sen neredzētas draugus un paziņas. Mēs vēl varam izvēlēties, kādas telpas mēs gribam. Šeit ir trīs dažādas telpas, dažādi izmēri. Tā kā centra vadība ir ļoti pretinākoša, viņi ir atvērti šādu veidu pasākumā. Telpas, protams, netiks piešķirtas par brīvu. Tādēļ organizatori cer, ka Centrālā vēlēšanu komisija palīdzēs ar naudu telpu īrei. Lielākoties izdevumi gan jāsac pašiem, arī palikšana pa nakti palīgiem, kuri brauc no tālākām vietām. Tādēļ līkuma ģimene steidz pabeigt remontdarbus, lai būtu, kur visus izguldīt. Mēs, ja godīgi neesam runājuši īstenībā par tādu tēmu, kuru konkrētu politisko spēku vai mēs kā grupa atbalstam, nu, mums tāda saruna nav bijusi, un bet tāda saruna arī nebūs. Jo es nedomāju, ka tas būtu veselīgi mūsu starpā tagad jau, nu, teiksim, vienoties par kādu spēku, ko mēs visi tagad varētu atbalstīt. Pats Zigluts Līkums pēc kādiem 20 gadiem vēlētos atgriezties Latvijā un iesaistīties politikā. Mums vienkārši ir jāatļau katram darīt lietas, kas ir tuvu sirdī, jo tas ir tikai godīgi, un ja tā ir viņa vēlēšanās darboties sabiedriskajā organizācijā Evolūcijā un nākotnē atgriezties Latvijā un startēt politikā, tas ir tikai, pa ko ir jāatbalsta, un nu jā, viens otram jāatbalsta. Tiem, kuri dzīvo Anglijas vidienē, būs paveicies, jo varēs izvēlēties starp vairākiem vēlēšanu iecirkņiem. Pie tam Londonā būs veseli trīs. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Northamptonas, Lielbritānijā.